Arī slabākiem novēlējiem tieši jums. Esam Baltkrievijā, ir kārtējis Eiropas čempionāts 21. Tas tā kā acīti un vajadzētu būt Latvijas baurotājiem ļoti meistarīgs un ļoti labs, jo 21 tāds ļoti labs cipars. Un esam, protams, fantastiskā saimniecībā, kas ir uztaisīta pēc augstākiem Eiropas un pasaules principiem, kur ir izdarīts viss tā, ka, nu, kad es domāju, ka Eiropas zēni atbrauks, un te viss būs šokā. Baltkrievijā arī iespējami cilvēki ar tādu organizāciju iespējami kā tādām, vai ne, veidot ļoti skaistu saimniecības, medību saimniecību, un, protams, mēs šodien šogad cīnīsimies, cik mums būs spēka, un centīsimies visai Eiropai pierādīt, ka mums ļoti labas, dziļas tradīcijas, ļoti laba medību kultūra, un ka mēs varam pārspēt visus. Atbraucam lieliski, vienkārši nekādas aizķeršanās nekur. Fantastiski. Tik tuvu braukšana tiešām uzlabo garu stāvokli, ka tikai dažas stundas jāpot mašīnā. Vai ne? Un laiks tik skaists un komanda saliedēta. Galvenais pasākums notiks rītdien. Noskaņojums, Džeki, balsis. Viss kārtībā. Sildam, saites. Balsis mīkstinam. Jā. Мы отвечаем за пчелок в Красном Бору. Поэтому сейчас идет мед, и они все развезены. Немножко из истории пройдем по нашим владениям, как все начиналось. Видите разнообразие. С той стороны, посмотрите, там выращивается расплод. Вверху мед, по краям. Если... Попросили все команды, попросили выдвинуть по одному участнику для этих... Янис Куринс. Юху! Так, у нас... Журналисты обсудили, у нас будет несколько мишеней. Потом вторым по величине это лось. Вот. Сейчас у нас 770 особей в хозяйстве. Олень благородный 1350 порядка. Уважаемые друзья, Good morning. От имени Белорусского общества охотника рыболова я приветствую всех участников нашего праздника. Ну, драуз, Исума. Исума, главное, стикс висмас финала. Висмас финала. Не? Точно? Я. Каспар? Я думаю, никто не вертек, никто не вертек, никто не вертек, я дарбую. Прекс пирмас рейзес, дарит максимально, как вермар издарит. Вайрак. Да, он бишкин вайрак, не успеем. Он бишкин вайрак, он будет. Тайм аймус финал. На сцену приглашается команда.
Andris ir pats pirmais. Turam īkšus. Tā, Kaspars aizies. Turam burku. Dankeschön. Sveiciens visiem Latvijas medību sabiedrībai. Ir beidzies fināls stāvbriežu baurošanas čempionātā Eiropas 21. Kas notika Baltkrievijā. Viens no mūsu dalībniekiem tika finālā un izcīnīja 11. Vietu. Ja? Nu, tas ir labi, es domāju, priekš mūsu mazās Latvijas un salīdzinot ar visiem grandiem, ko mēs te cīnāmies, kas ir strādājuši jau gadiem 10 par šo pasākumu. Tas sasniegums mums, un, protams, ir iespēja augt un augt un augt un augt un būt labākiem, labākiem un labākiem. Un, protams, baurojiet, trenējieties, baurojiet mežā kopā ar stāvbriežiem, un ne būks, ne pāls, un šaujiet garām visam, kas mežā kustās. Nu, man jau likās, ka es arī, kad nobauroju finālā, man pašam likās, ka būs ok, ka būs labi, bet kad kāp lejā pa kāpnēm un skatījos rezultātu, protams, rezultāts nebija tik labs, kā cerēts, un rezultāts... Jo šeit ir vajadzīgs skaists balss. Skaists balss, kas ir cilvēka ausīm tīkamāk, kas ir ar stāstu, sāk iesākumu, vidusdaļu un nobeigumu. Un jebkurā gadījumā, jebkurā disciplīnai ir vajadzīgs kāpinājums, jo arī jebkurš dabā stāvbrieža būs, lai viņš būtu vēlamāks, viņš sākumā bauro piesardzīgāk, uzmanīgāk, tad jau agresīvāk, tad visam agresīvi. Izpauž visu savu iekšējo spēku un dvēseli, izlaiž visu ārā, lai visu riņķi dzirdētu un saprastu, kas tur notiek. Čaļi. Čau. Kā tev gāja pirmo reizi? Andi Skudrovam. Pirmais Eiropas čempionāts. Pirmais, kā pirmais, jau, protams, ir ugunskristības uztraukums, bez kura nevar iztikt. Centāmies, mācamies priekš priekšdienām. Viņš atklāja čempionāts, pats pirmais. Jā, tas bija tāds pārsteiguma moments, par ko mēs iepriekš tikām runājuši, ka pirmais tomēr, pirmais numurs nebūtu vēlams, bet viņš tomēr bija un krita mums, man personīgi pirmajam. Nu, tā ir, tā ir. Tā ir, tā ir, jā. Muzikām, bet pieredze. Pieredze, protams, un visu, ir daudz ko mācīties. Zin, kas jādara nākamajā. Jā, trenējamies un strādājam tālāk. Kaspar? Man būtu tā jāsaka, man daudz... Tu jau esi pieredze bagātais mācinieks. Pieredze bagāts, bet vidus līmenis tā ir, bet ja neieliek darbu, nekas arī nenotiek. Rezultāts ir absolūti proporcionāls ieliktajam darbam un var atbraukt, var kādam paveikties, bet ļoti reti tas notiks. Jāstrādā. Šodien, šogad, kā nekāds cits gads, pie mums ir arī čeļi, kas mūs pavadīja, vai ne? Uģi. Uģis ir viens no tiem. Uģis mūs veida uz šito čempionātu. Arī mednieks galu galā un kaislīgs mednieks. Jā. Uģi, pastāst,
Kas tev šeit klājās? Kā tu jūties? Kā tu jūties? Tavo austrumu nospiestajā zemē. Tu valdi diktators Lukašenko. Pastāst, kā tev iespēja. Akmens laikmets vēl joprojām ir. Īstenībā runājot par akmens laikmetu valsti, ja tad tās pilnīgi muļķības. Šeit viss ir ļoti labi, cilvēki ir ļoti iesmīlīgi. Pateikt arī paldies, ka tik uzaicētu šādu pasākumu. Esmu pirmo reizi. Tagad arī es zinu, kā notiek Power čempionāts. Jā, tiešām. Iespaidīgi, patika ļoti. Ja būs iespēja, kādreiz vēl kaut kur jūs aizvedzīt. Kāda iespēja par čempionātu vispār un par sniegumu? Es biju, kā jau es teicu, es esmu patīkam pārsteigts, jo es pirms tam neko tādu nebiju redzējis. Un manā skatījumā tas sniegums ir ļoti profesionāls un augstā līmenī. Tur varbūt niansēs to jūs paši labāk zinat, bet nu... Un varat vērtēt, bet mans skatījums no malas kā neprofesionāli. Man patika, liekas, kā mūsu komandas starts? Lai vai kā, bet... Mēs bijām finālā, tātad visi jau ir kārtīgi. Tieši tā. Tā turē. Tā turē. Ar vislabākajiem novēlējiem tieši jums.